ir ļoti liels prieks redzēt jūs atkal manā YouTube kanālā un beidzot ir pienākusi tā diena, kad man ņems ārā plāksnes, kas man ir lūk šeit iestiprinātas augšoki taļā, ar kur palīdzību man varēja regulēt brekets visu 3 gada garumā un man jau šīs vasaras beigās ņems nost brekets, līdz ar to es beidzot varu pateikt ardievu šīm tu plāksnēm un šīm ātīšām, par ko es nevarētu būt vēl priecīgāk, jo kaut arī it kā ikdienā netraucē dzīvot, tomēr ik pa laikam tas man traucē ēst, tas man traucē smaidīt, jo tiešām es tās dažreiz jūtu un dažreiz tās pat iekaist, tā kā lai arī cik sāpīga un nepatīkam būs šīta procedūra, mazā operācija, es esmu tai gatava. Un man tagad ir jānoņem no tonālais krēms, jo tā kā pēc šīs operācijas ticamāk būs tāds sapams, kā mīts, un vajadzēja ātri uzfilmēt pārsadarbības storijas, kuras es publicēšu tuvāko dienu laikā, līdz ar to noņemšu no tonālo krēmu un braukšu uz stomatoloģijas institūtu. Esmu atbraukusi līdz stomatoloģijas institūtam un reāli sirds pamūta lecā. Esmu nereāli satraukusies, droši vien tādā, ka es plus mīnu zinu, kas man gaida un zinu, ka tas nekas patīkams nebūs un ir grūti tā kā piespiest sevi iet darīt kaut ko, kas tev radīs lielas sāpes pēc tam, bet kā ir tā jādzīvo, kas jādara, jādara, izņēma ārā auskariņus, noņēma nostrīt tonālo krēmu jau mājās un došos uz stomatoloģijas institūtu, man bija jāierodās 20 minūtes ātrāk, citamāk tādēļ, man ir jāpārģērbies, un šeit jāiedzer kaut kādas vai no antibiotikas vai kaut kādas pretsāpu tablets jau. Ok, vēlēt man veiksmi un tiekamies. Es varbūt kaut ko iefilmēšu ar telefonu, bet, nu, ne jau pašo operāciju, protams, loģiski, bet jā, visticamāk tiekamies, tiekamies pēc tam, un tad es jau būšu tāds jauks mazs kā mīts. Milzīgas satraukums. Tātad man ir antibiotikas un pretsāpzās un vēl es ko noturēju. A little longer than a few minutes later. Svētīt man viss anestēzija ir līdz pat plakstiņam šim taukšēm, es knap var pamirkšanāt īstenībā to. Tas man reāli visu laiku asuro. Labi, ka pati operācija nebija ilga, tad sākšu ar sākumu man ievada iekšā palātiņā, kur man iedeva antibiotikas un pretsāpzās. Es cenšos visu atsvēlēsu iespēju tik daudz. Kā arī pārvalkamās drēbes, izskatījos es burvīgi. Un tad man aizved uz operāciju zālu. Man aizklāja tā kā principā gandrīz visai izņemot muti. Es nemāku runāt, man reāli viss ir nejūtīgs. Un operācija bija tikai kaut kādas 30 minūtes un nebija tik traki. Pats briesmīgākais tajā visā bija tie dūrieni. Anestēzijas tie bija ļoti sāpīgas. Teiktu, skalā 9 no 10, jo špricē tajā augšpusē. Nu, tā kā es teicu, man ir nejūtīgi visu daļu tā kā līdz pat plakstiņiem. Un briesmīgākais tie operācijā bija tas, ka tev tā kā izņem to vienu pusi, ir ļoti liels spiediens, kad skrūvē tās skrūves ārā, un tu zini, ka tev to pašu darīs arī otrā pusē, un tas ir tā kā tas, kas bija jāpārcieš, un bija reāli aktīvs. Es ceru, ka es nesiekalojos, man bija visi īkšķīši tā kā šitā taisturējos, cik es varēs bija nereāli saspringas nosvīdes un viss tā kā, bet tas ir beidzies, man pašlaik ir ielikt arī tamponu rūtu, bet izskatās tik ļoti uzpalmas, bet es domāju, ka man tāpat tās būs diezgan liels uzpalmas, varbūt netik liels, kā tajā reizē, ka man ievietoja šīs plāksnes, man tātad nevar nodarboties ar sportu, pirtīs iedzert alkoholu turpmākās dienas, lai man nebūs ēt ņemt nekādu iekārā, tie ir tie, kas tā kā paši vai nosūcās vai nokrīt, I don't know. Ok, tagad man īstenībā, es nezinu, ka es to neizdarīju pirms, tam man ir jābrauc veiklā, jānopēr kaut kādu, es rājot, ka es ieklojos, man ir jānopēr kaut kādu viesnīši vai kaut kādu zupiņu vai kaut kas tam līdzīgs, jo es ticu, ka es nevarēšu neko beigt ciet, tagad turpmākais dienas ēst. Ok, yes. Čau! Čau, mīļotes! Čau! Čau!
šī mana mīļākā daļa atgriežoties mājās. Čau, kas tā pa zeķi? Es vajagās vienčkā tā arī neiebrauc, jo laikam nav ko piedēt cilvēks, jo jau tagad es gāju no stomatoloģijas institūta un pretī nāca vīrietis ar diviem puisīšiem, jo es no puisīšiem nav pastījās, tad teica, ak, Dievs! Līdz ar to es ceru, ka dāvs varbūt pēc darba varēs iebraukt veiklā nopirkt man kaut ko mīkstāku un šķidrāku, ko es varētu ēst. Un ir jāizņem ārā tie tamponi, jāapstās, kāda tur ir tā situācija un jā, cerams, ka nebūs traki. Izņem ārā tamponus un skats, vai es man noteikti ir jau drosciņu labāks. Es saku, lai projām arī pakustināt daļu no sejas un acis arī stās, lai projām dīvaini un asaro. Tagad, kamēr man vēl ir iekšās, jo es jūtu, ka pēc kādas stumriņas noteikti tieši viņam ko dienusiņu. Pēc visu šodien pārdzīvotā es nedaudz piekārtošu virtuvi, jo pirmkārt es vēlos nolikt vietā visas tās lietas, kuras es nopirku Polijā. Ja jūs vēlaties redzēt holu, tad es atstāšu linku Afrikas kastītē. Es tādu uztaisīju Instagramā, parādīju, ko es nopirku no pārtikas zobpastām un arī no upsīju no skaistumkopšanas lietām. Aizrāvos ar tīrīšanu, ka es visam aizmirstu auču teisī, ka man taču vajag turēt to augstumu, lai man nebūtu tik liels sapampums. Upsī. Es reāli tad tiek ļoti aprūpēta. Oh my god. 1 hour later. Esmu pamodusies no stundiņas diendusiņas un es reāli gribu smieties par savu to, ka man bija tāda apņēmība, ka es tagad tā tīrīšu un tā darīšu visu kaut ko, jo reāli, kā es to iepriekš minēju, tad es biju drusciņi tā kā sagurus pēc, varētu teikt, ka man galvā pārdzīvoja. Nu, kušu, kas ir reizī? Man gan rīz pavisam ir izgājis ārā anestēzija, un man sejas kreisā puses sāp vairāk nekā man sāp labāk puses, kas īstenībā ir pārsteigums, jo pagājušo reizi man šeit bija otrādāk. Es iedzēru jau ibumetīņu, jo man reāli rīktīgi sāk sāpēt galvu. Nu, tā kā te neviens suns man šodien neliks mierā, kā es tev teicu. Viņas par mani rūpējās un apmēram tagad saka, man neko nevajag darīt, tikai atpūsties. Un es principā viņām piekrītu. Tā kā visticamāk, vēl iečekošos vakarā, pastāstīšu, kā es jūtos, bet tā kā visu to, ko es biju saplānojis šodien darīt, es izdarīšu rīt. Un starp citu, šis ir arī tāds neliels jūnija reset vlogs, jo man ir drusciņa apgriezt video kārtību šobrīd YouTube kanālā, ņemot vairāk, es biju atvaļinājumā devusies tieši jūnija sākumā, un man neizdevās uzfilmēt šo reset, bet tā kā es domāju, ka es uztaisīšu tādu visam īso update, ņemot vairāk, ir jau 7. jūnijas. Arī es iepriekšējā reset vlogā minēju to, ka konkurss nebūs nākamajā reset vlogā, bet kādā citā, bet tā kā ir pagājis jau vesels mēnesis, un es solījos, kad būs konkurss vismaz reizi mēnesī, tad jā, es rīt arī uztaisīšu tādu mini konkursiņu, tā kā turpiniet skatīties un jā, iečekošos vakarā. Samalojos, es iečekošos nedaudz ātrāk, tāpēc, ka es vēlos uztaisīt vasaras puķu update, jo pēdējo reizi par vasaras puķiem es, man liekas, stāstīju, tad, kad es pārsādīju skabiozes uz lielākiem podiņiem, bet tagad jau viss ir noticis, jums ir man obligāti jāsako Instagramā, jo es vēlaties tā kā vairāk reālās dzīves updates, jo tur es plus mīnus visu laiku reālajā laikā, un tad YouTube kanālā parasti viss seko ar, nu, vismaz pāris dienu vai sliktākajā gadījumā ar pārstundēju nokavēšanos. Spēcīšu puķu update, bet pirms tam es apēdīšu saldējumu, jo šī te būs pirmā maltīte pēc operācijas un saldējums visam noteikti ir laba lieta, ko es pēc tas atvēsina un palīdzēs arī varbūt drusciņu noņemt to pampums. Citi jūs aiz muguras jau ļoti iespējams varat redzēt aizskars. Man ir jāuztaisa arī mājas viesistabas apdeicījums. Daudz kas ir pamēnījies, bet visticamāk es to neizdarīšu šajā vlogā, jo tā kā tad visa kā būs par daudz un es vēlos, lai man māja tiešām būtu tāda smuka sakārtota un es varētu parādīt tā kārtīgi, kas mums šeit ir mainījies, jo tā kā tās izmaiņas man pašai ļoti patīk. Es domāju, ka es sākšu ar savu prieku un lepnumu, jau savu vasaras puķu un peonīju domu. Grand reveal manas skaistās un kuplās peonijas. Tām šeit jau ir senāk, ka
trešais, ne, otrais gads rīktīgi sakuplojuši, un tām ir jau daudz ziedbumburu. Es nevaru sagaidīt, pasēdēt, cik šai te ir daudz. Un tad te jau var arī redzēt cīnijas skaistuls. Tad te ir kišmiša rozīnēm, un te ir priekšpusē alasītes, kas ir palikušas no pagājušā gada. Tās ir kaut kādā veidā pārstējušās un pārzēmojušas, un tad kosmējas, cīnijas, un te vēl ir arī skabjos. Es uztaisīju, kā es tev minēju, tad kišmiša rozīnēm dažādās krāsās. Tā, ko tad tur ēd? Es ļoti ceru, ka tu neēd mans puķis, Daisy. Un tad jā, pirmās cīnijas jau ir izplaukušas un vienkārši fantastiski skaistas. Man tik ļoti patīk pildītas puķis, tāpēc man ļoti patīk arī peonijas. Tagad aiziesim līdz puķpodēm, kas ir mans otrais prieks un lepnums. Tātad, lūk, šeit ir viens no puķpodēm, tas atrodas uz terases, tas ir nedaudz apsals mājas salnās, lūk, šīs te augstieši un arī pats grimons, tu redzēt brūnās lapiņas, bet tas palānām saņems, un tad es sastādīju tādu sarkanīgu, dzeltenīgu kompozīciju, un liekas, ka varētu ar šiem diviem augiem, kas jau te bija, labi saskanēt kopā, un starp citu, šis ir viens no ranunkuļiem, par ranunkuļiem es arī jums to viņu vēl pastāstīju, bet šis bija vislabākais eksemplārs, un to es iestādīju šajā podā, un tas iztās pat diezgan ok, un šīs te kaķas, tas man šeit bija nosaukums, ir vēl man šīs vasaras atradums, man tik ļoti patīk to ziedi. Mirklis arī dāliet, protams. Viena no puķpodu kompozīcijām, šī tīsnībā ir mani mīļākā, un šogad es darīju savādāk, man šie divi podi ir ar savādākiem augiem nekā otru divu, kurus jums to viņu parādīju, jo parasti es abas divas taisīju tāds riktīgi simetriskos, bet šogad spēlējos ar krāsām, spēlējos ar augiem un paskatieties, cik skaisti ir šī tu verbena, tā ir riktīgi saņēmusies. Šeit starp citas iestādīju arī vieno savām kosmējām, un tā ir arī dikti patīk. Šeit arī ir mazās dālīs, un tad otrā podā arī verbenas, un redz, kur arī skabjoz manējā, un šis daugs man arī ļoti patīk, ļoti skaistas krās, manuprāt. Un tad te savukārt ir otra puķpodu kombinācija, tātad lielais pods ar šīm te fuksijām. Man visu laiku jūk fuksijas ar flokšiem, es dievinu šo te krāsu pārēju, un prāt, tik ļoti skaista te ir rozīgas, tur bija vieltēs vairāk, arī varbēns te ir arī viena no cīnijām jau uzplaukusi, šis smalkais augs man arī ļoti patīk, ir ceļš, ka tas vēl nokrāsēs zemāk, un tad arī varbēns un augi, kuriem es nezinu nosaukumus vēl. Un tad jau iepriekš pieminēju ranunkuļus, ar tiem man ir gājis visādi. Sākums bija ļoti labs, vidusposms bija galīgi čāpīgs, jo man liekas, ka man nopūst pilnībā viss, bet nokļu visnībā tikai kaut kādi 30%, un tad tos, kas man vēl izdzīvoja, es atkal sastādīju pirms kaut kādām otras divām nedēļām podos. Un šobrīd tie īstenībā ir riktīgi saņēmušies, kaut arī varbūt paskats izskatās drusciņu bēdīgs, izskatās daudz labāk nekā pirms stādīšanas. Un tad savukārt otrs pods man ir lūk šeit. Šeit es sastādīju tāds, kas bija uz jautājuma zīmes, un pasēdēs šis te izskatās jau diezgan labi, un tad pārējie arī tādi, nu, jautājums, vai man vispār tie uzziedās. Un jau esmu čakars ar tiem nereāls. Tāvs bija iebraucis veiklā un nopirka man kartupeļu biespudras, no kurām es pārtikšu šodien un rītdien, un es ticamāk parīt. Uz vakari ir parādījies tāds nedaudz lielāks sapampums. Es jūtu, ka man drusciņi atkal sāk sāpēt. Es ticamāk, es pirms gulēt tiešanas atkal iedzeršu ibumetīnu, bet tad jau rīt skatāmies, kā būs, jo man uzrakstīja, ka otrajā un trešajā dienā ir tā kā vislielākais sapampums, tā kā tiekamies rīt. Pēc operācijas diena numur 2, un vakars droši vien izdarīju pārsteidzīgu secinājumu, jo, protams, ka man šodien ir daudz lielāks tas sapampums, bet varbūt nav tik liels kā tajā reizē, kad man ievietoja tās plāksnes, runājot par sāpēm, tad man šeit, ka es izskatos sliktāk, kā es jūtos. Par laimi šobrīd viss tagad arī bez pretsāpzālēm, tā kā sāp tikai tajos mirkļos, kad es kustinu savu seju. Bet jā, kopumā tiešām nav tik trakā, es to biju iedomājusies, un tiekamies rītdien uz nākamo update, jo šodien man bija tik piepildīta diena ar darbiem ar Varšavas logu montēšanas. Ļoti ceru, ka tu esi redzējis, ja tu neesi, tad es būšu atstājis linku aprakstu, kas tītās to nostos. Tas ir viens no mīļākajiem vlogiem, un tad rīt paturpināšu jau savu ierasto vlogu un uztaisīšu arī trešās dienas update ar to, kā es vēl joprojām izskatīšos ticamāk pēc kāmīša vai čipendēla burunduka. Pēc operācijas diena numur 3, un vēl joprojām esmu kāmīts. Man šeit, ka man pampums šodien ir pat vēl drusciņi lielāks nekā vakar, bet labā ziņa ir tāda, ka man sāp mazāk, es varu pasmaidīt vairāk, es varu runāt vairāk, un jūs, ka tās šuvītes reāli sāk dzīt, tā kā tas ir super forši. Bet tas, ko es jums solīju divas dienas atpakaļ, jeb jums pāris minūtes atpakaļ, ir
konkursu. Es esmu tagad savu priekšā nolikusi pāris produktiņus, kuras labprāt es vēlētos kādam no jums uzdāvināt. Šis būs mans ierastais YouTube kanāla konkurss, kurā es meklēju savus lojālākos un cītīgākos skatītājus. Attiecīgi, tātad jums būs jādodas uz manu Instagram profilu, Instagram storijiem, un 24 stundu laikā kopš šīta video publicēšanas brīža jāieraksta atslēgas vārds, kas šodien būs... Kāmīts, tā kā par godu manam izskatam, par godu šim foršiem dzīvniekam. Atslēgas vārds būs kāmīts, un balvā ir lūk šie produkti. Tad sāksim no šīs te puses, kinetikas nagulaka. Nevar man liekas tik labi pateikt toni, bet tāda gaiša zila ar spīdumiņiem zilā krāsā ir iekšā. Tad NYX Brow Glue šī te uzvedas līmīte ir superīga. Tā kā, ja jūs arī nelaimējat konkursā, es silti iesaku to izmēģināt, lietoju katreiz, kad es... Lietoju kosmētiku, tad lūk šeit ir ūdens izturīgais liners no Maybelline. Maybelline concealers, šī tācāna palete no Makeup Revolution, šampūns no L'Oreal un seja želeja no Garnier, kā arī lūk šis te Skin Augmenting Foundation no Douglas. Tad atgādinu, ka jūs atbildes gaiši 24 stundu laikā pēc šīta video publicēšanas, tāpēc silti iesaku pieskot manam YouTube kanālam, jo vispār es redzu arī tāds tā kā, ka daudzi no maniem skatītājiem nav man piesakoši, tā kā droši šī ir jūsu iespēja, jūs varētu arī piespēst to zvaniņu, lai jūs nepalaiz garām šāds konkurss nākotnē, jo nākamais konkurss apsolos, ka nebūs vairāk rīsats vlogā, bet kādā no citiem, tā kā turiet acis vajā, un, protams, varētu arī pieskot man Instagramā, jo tur storijos jūs par visu uzzināsiet pirmie. Lai jums veicās. Side note, bet pastēties, cik skaistu istabu padara manis uztaisītā sunīša skulptūra. Šolaimēt, ka nevarēs, bet jūs vēlaties redzēt, kā es to uztaisīju, tad es esmu publicējusi YouTube kanālā video, atstāšu linku aprakstu skatītē, un tad saulītē šī figūriņa ir vienkārši debešķīgi skaista. Tagad tādā īstā rīsatstilā, jo es beidzot esmu nonākusi līdz šai sadaļai šajā vlogā, es došos uz istabu, jo tur ir pēc maz vai uzsprākus atombumbu ar manām mantām. Es neesmu izsapkārtojis pārāk ilgi, un jūs visu redzēsiet. Man vajag saorganizēt lietas, man vajag izkrāmēt arī koferi pēc saļām, tā kā tas būs rīsats manai istabai, un tad pēc tam es jums vēl žīgli ieskicēšu arī, kā man ir gājis maija mēnesī ar maniem mērķiem un plāniem. Un tiešām žīgli, jo es zinu, kurbūt ne visiem tik ļoti interesē man dzīvē, mani mērķi. Pēc es tāpēc punktiem izdevēšu tev un pateikšu, kas man ir izdevies un kas nav izdevies. Un tagad jau es daudz runāju, tiekamies man aizstāvā. Es pat nezinu, vai jūs tam esat gatavi, bet manai aizstāvībai es pirms pāris dienām izšķiroju savus kapi un atkal tā kā... Uztaisīju nelielu revīziju, pašlaik tad man istabi izskatās lūk šādi te vienkārši briesmīgi, bet jā, te lielākoties stāv drēbes, kuras es plānoju vienu pārdot, atdot, ziedot. Attiecīgi, jūs man varat piesakot Instagramā kalmijamadī.skapis, tur es šīs lietas, vismaz tās, kuras pārdot, lieku vienu izsolē vai pārdošanā, un es ticamāk to izdarīšu tuvākajās dienās pēc šīta video publicēšanas. Reāli iekavējusi tik daudz lietas, tā skaitā arī kārtība, un tad redz, kur ir mans arī koferis, kas man ir jāizkārto, jo es koferis sakrāmēt varu ļoti ātriņot vienkārši, tad izkrāmēšana parasti aizņem vismaz nedēļu, vai ne? Pieķeršos saviem mājiem mērķiem, pastīsimies, kā man ir veicies, un tad pirmais bija aktīvā atpūta sports 2 līdz 3 reizes nedēļā.
Teikšu tā, īpaši labi man tas neizdevās, bet es daudz braucu riteņiem, es biju sportzāli, bet ne 2-3 reizes nedēļā. Nākamais celties 7:00 no rīta, un tad es neesmu pierakstījis vai katru rītu, vai kādu nākamreiz ir tā kā jānokonkretizē savu mērķi. Katru rītu pusi noteikti nepiecēlās 7:00 no rīta, bet vismaz pēdējās divas maija nedēļas tas noteikti bija 6:37, tā kā ieskaitīsim. Miegs vismaz 8 stundas. Mājas bija baigs saspringtais mēnesis, viss kaut kas notika, nesanāca. Izmēģināt 3 jaunas receptes ēdienus, arī nesanāca. Es gan izmēģināju tiramisu. Un kāpēc man liekas, ka izmēģināju vēl vienu ēdienu, bet šobrīd nevar atcerēties, bet neizdevās. 2 self-care vakar nedēļā. Check! Izmēģināt kaut ko jaunu. Pats es tagad reāli blankoju. Man šķiet, ka es tiešām kaut ko mājā jaunu izmēģināju. Mājas bija tik ļoti piepildīts mēnesis. Es teiktu, viens no mīļākajiem viņa jautās Instagramā, jo Instagramā reāli es katru dienu es kaut ko liktu, pēc tur noteikti tam jābūt ir iedokumentētam. Loģiski! Es uzskrumlēju virsū tajai bildē. Es uztaisīju suņu skulptūru. Tā kā ieskaitam. Un tad vēl viens mērķis, kas bija vairāk saistīts ar sociālajiem tīkliem, ir 31 diena Instagramā ar Instagram storiem. Tas bija tāds fun mērķis, ko es jau biju uzlikusi, jo man pietrūk vienu dienu aprīlī. Un man liekas, ka man tas izdevās, ka es esmu parādījusies Instagramā tā kā aktīvi. Nav tikai ilgus vienu bildi ar sev, māram, storijos katru dienu. Tāpēc, jā, jūs vēlaties zināt, kas ir aktuāls manā dzīvē, kas noteikti pieskot Instagram, man liekas, jau to sakuro reizi, bet jā, pilns mājas ar Instagram storijām. Es nedaudz pamainīju mērķus no iepriekšējiem, jo es sapratu, ka ir tādas lietas, kuras man neizdodās, piemēram, saistībā ar meditēšanas, ļoti novērtē arī komentāri, kas man bija pie aprīļa reset vlogu, kad ņemt šo mērķi ārā, jo meditēšanai nav jānāk ar varu, un es pavisam noteikti tam piekrītu. Un es piekrītu arī komentārā minētajām par, piemēram, tiramisu taisīšanu vai puķu stādīšanu. Es tagad papildinu šo komentāru. Tas pat ir tāpat savā veidā man ir arī meditācija, jo tagad es piemēram pārstādīju tās visas bažiljonas puķis, kas man ir, man liekas, kaut 70 kopā bija. Uz lielākiem podņiem tas man aizņēma kaut kādas 2 stundas, un es iegāju rīktīgi tādā meditīvā stāvoklī, un es pat tev skatītājiem nevar pateikt, par ko es domāju tajā mirklī. Tā kā jā, paldies šim komentāram, un... Un jā, es atkal aizrunājos, es gribēju visu žīgu lielši pastāstīt, bet tā ir mana problēma, patīk laikam haotiski. Man patīk runāt un droši vien tāpēc es esmu izveidojusi arī YouTube kanālu. Anyway, nospējiet like blogu šim video, tev tas patika, pieskomam YouTube kanālam un es tev novēlu super foršu un saulainu dienu. Mikijs vienkārši lec uz istabas durvīm. Pieņem, ka viņš jums arī vienkārši gribētu pateikt atā, ka tiekamies nākamajā video, kurā cerams es būšu mazāks komīts nekā šobrīd, un jā, lai mums super forši aptaksīt dienu. Neatceros jau novēlēt, bet nu, dubultas neklīst. Čau!